Smiltenes novada svētku otrā galvenā diena sākas Smiltenē. Pilsētas centrā svētkus ierūcina motociklisti. Tik daudz motociklisti vienu vietu Smiltenē vēl nebija redzēti. Pilsētas centrā pulcējās motofani, ekstrēmās atpūtas cienītāji un vienkārši interesenti, kas vēlējās tuvāk apskatīt un iepazīt šos iespaidīgos braucamos. Ikvienam bija arī iespēja iegūt elegantu frizūru vai tetovējumu. Tiem, kam patīk azarts, varēja piedalīties roku laušanās sacensībās. Šo iespēju izmantoja gan kungi, gan arī dāmas. Tomēr par visu vairāk visi gaidīja šovu ar Latvijas labāko mototriku izpildītāju Jāni Rozīti. Un gaidītājs attaisnojās, jo Jāņa un viņas komandas sniegums bija grandios. Vai izdevās tas, ko vēlējies parādīt publikai? Jā, labi bija, tāpēc, ka neuzlīja lietas, laik baidījos par to, ka būs lietas, un tam no gan man programma izjūpa pavisam, bet šoreiz bija labi. Nu, vienīgi, ka saskarājāmies ar kolēģi nedaudz, tur motis bišķi sasit un īkšķi izsit, un es nezinu, kas kolēģim ir. Bet un tā diezgan veiksmīgi. Kāpēc skritien viss kārtībā? Viss labi, jā. Viss beidzās labi? Jā, ierasts jau. Kā kopumā viss izdevās tev pašam šķiet? Izdevās labi, nu, ja neskaito mazo incidentu, tā. Tāds neuzmanības spēc, varētu teikt, bet laukums mazliet viļņājas, mazliet smilšanas, mazliet slidens, bet nu, pieradām iepriekš 5 minūtes, pabraukājām, pieradām un viss kārtībā. Jānis Rozītis ir vairāk kārtējs Latvijas, Krievijas un Ziemeļa Eiropas čempions. Viņa vārds ir pazīstams daudz viet pasaulē, jo elpu aizraujošie triki tiek demonstrēti tuvu un tālu aiz Latvijas robežām. Kurš šitas bīstamākais triks? Mēs te vairākus redzējām, bet kurš priekš tevis ir bīstamākais? Bīstamākais? Nu, varbūt grūtākais, ne bīstamākais. Nu, es viņu te nerādīju nemaz. Jo, nu, viņš tā, teiksim, skatītā varbūt to nenovērtētu, bet man tas maksā, teiksim, dārgi skritiens, un tāpēc es viņu te... To es tikai sacensībās daru. A kurš no redzētajiem? Komentētājs pieminēja to braucienu uz priekšējā rata, vai tā ir, ka viņš it kā šķietami vizuāli izskatās vieglas, bet tomēr... Viņš ir tāds, kas kļūdas nepiedod. Piemēram, ja tu brauc uz pakaļējā rata, vienmēr vari nokontrolēt, tu vari palaist līdz negatīviem kaut vai piespies pakaļo bremzi un dabūt moci atpakaļ. Bet ja tu uz priekšējā rata pa daudz viņu palaid pāri, un tad viss tad atliek tikai saviepties un gaidīt, ka tu kritīs un mocis tev būs virsū, un tāpēc viņš tāds bīstamāks. Sacensības mototriki ir puišu dzīvesveids. Tas ir viņu darbs un hobijs, kurā iesaistīta visa ģimene. Šova otrajā daļā Jānim un Laurim pievienojās viņu dzīvesbiedrenes. Kā tu bija, kā tu Jānis pierunāji jūs kaut kamī tādā piedalīties, jeb jūs pati, kā saku, uzprasījāties uz to? Viņš piespieda. Vienkārši ņēma piespieda. Nē, nu joks. Nē, mēs lēnā garā pamēģinājām mājās tā mierīgi. Un sāku man likās tā, nu, diezgan ekstrēmi viss. Mēs lēnā garā pamēģinājām, izrādījās, ka nekas traks nav, un tā arī mēs sākām un turpinām. Vai ir tā baiļu sajūta, jo no malas skatoties, nu diezgan iespējams? Vairs jau nav. Ir pirms šoviņa tāds neliels uztraukums, nu, lai viss būtu labi, lai viss, bet bailes vairs nav. Man visi prasa, tev baili nav, es nav, vairs nav. jo ļoti jāuzticās ir, lai varētu divi tā šādā veidā braukt. Jo savādāk, ja tev nebūs tā, kā lai sakara, jo ļoti jāpiebiržās, jo tad nesanāk tas triks. Vienam otram ļoti labi jājūtās. Jā, jūt ir, jo es jau jūtu pēc viņa kustībām visu, kas būs nākamais, tā teiksim. Smiltenē šāda veida šovs notika pirmo reizi, un to ar lielu interesi un sajūsmu vēroja daudz ļaužu. Diezgan iespaidīgi, pat vienu brīdi sabijos, bet nebija tik traki. Bet tā normāli, patika. Ideāli, pat daudz varu. Es uz daudz viņu skatījies un vērojies, nav tas kā dzīve malača puiša. Dzīvē pavisam citas sajūtas būtu skatītājiem arī. Jā, tas ir ideāli. Vai paši ar kādreiz esat braukuši uz motociklu? Nu, kādreiz ļoti, ļoti sen atpakaļ, bet nu nebija veiksmīga pieredze, diemžēl šoreiz. Un uz kaut ko šādu jūs parakstītos?
Nu, uz moča šaubos gan. Labāk skatīties. Pasākuma izskaņā šovā varēja iesaistīties arī skatītāji. Iespēja gūt neaizmirstamu adrenalīna devu tika dota dāmām. Šitā arī jāgatavā. Jā, jāgatavā. Šitā virsū jāgatavā. Klausiet, ko viņi saka. Un tagad vainvēlām tos pamatīgi. Tas ir ekstrēmi, tas ir neaizmirstami. Tā nav vienkārši vizirināšanās, tas ir pavisam kaut kas cits. Iespaidīgā motociklistu parāde dodas uz Plomi, kur svinīgi tiks atklāti Smiltenes novada svētki.